Aicinām medībās. Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dombrovsku un Oskaru Treiliku. Čau garā! Čau, Linda! Oskar, čau! Indulis mums arī šodien studijā. Sveika, Linda, Oskar! Sveiki visi! Indulim ir atņemta kamera, bet iedots mikrofons. Jā, beidzot. Nezinu, vai tas uz labu? Nezinu, kā tur būs. Nezinu. Šodien ir laikam tā ekskluzīvā iespēja, kad notiek mūsu ieraksts Zoomā. Mēs esam līdz šim izdzīvojušies. Vīrusi pārņēmis āres un mēs strādājam stipri attālināti arī dēļ jums, lai būtu. Ceru, ka mums izdosies īstenībā ļoti sarežģīti, interesanti, bet gribētu redzēt cilvēku dzīvajā, bet tās ir kaut kas īpatnējs, godīgi sekot. Reāli dīvaini. Būs skaņa, būs sliktāka, audio būs sliktāks. Covid mums ir pielavījies pavisam tuvu klāt, tāpēc, ka es kļuvu par kontaktpersonu. Un rezultātā izdomājām, ka nav ko riskēt un taisīsim pirmo versiju, pirmo reizi podcastu Zoomā. Principā mums sanāk gandrīz vai tā kā pašā sezonas sākumā ierakstīt Zoomiņā, vai ne? Bet, ja tā ņem pagājušā sezonas sākums bija izaicinājums, no arī tagad ir izaicinājums, sākam jaunu sezonu ar izaicinājumu. Jā, vai ne? Nu, ko, par ko šodien runāsim, Linda? Patiesībā ir tā, ka pie viena mūsu video ir žurnāla medības YouTube kanālā, konkrētais video ar mednieka dienas grāmata 2, bija pierakstīts klāt viens komentārs, ka cilvēks liekot slikto atzīmi par to, ka nomedīts tur esot alnis 3+4. Jūkšais alnis, jā. Nu jā, un šī komentētāja galvenā doma bija, ka tagad vajadzētu visā valstī ieviest selektīvo mediju principus attiecībā uz aļņiem, aļņu populāciju. Nu, un tad mēs izdomājām, ka varētu par šo padiskutēt. Jā. Oskars, kaut ko izdarīt? Jā, teiksim tā, tas ir vakardien, tagad mēs ierakstām, jā, bet principā pagājušā nedēļā mēs ierakstījām mūsu grupā Hunting in Latvija jautājumu, ko tad mednieki domā par šo, par selektīvu aļņu medīšanu. Tā bija, zin, tiešām tāds iespējas, ka mēs parāvām vaļā nelielu Pandoras lādi, jo nu, tagad skatos, ir jau 124 komentāri, tā diskusija. Tas ir dienas laikā, viens dienas laikā, 124 komentāri, iet vaļā vienkārši, vajag, nevajag, jā, nē, kāpēc, kur, kā, un tā tālāk. Tur ir ļoti daudz dažādu viedokļu, un es domāju, par tiem mēs šodien arī mēģināsim padiskutēt, vajag vai nevajag, kā vajag, kāds būs seks, un kāds vispār stāvoks ir ar aļņiem pie mums Latvijā, vai ne? Pirms mēs sākam šo diskusiju, man ir jāatgādina, ka ir jāabonē žurnāls medības 21. Gadam. To vēl var izdarīt apmēram nepilnu mēnesi līdz decembra beigām. To var izdarīt Latvijas pastā, kā arī mūsu portālā medībām.lv uzspiežot uz abonēšanu. Bet atceramies to, ka ja ir vēlme piedalīties loterijā, kur ko Oskar var dabūt? Oskars jums pastāstīs, ko tad var dabūt. Viens no jums. Tas, kurš būs abonējis žurnālu visam gada, iegūs lieliski ieroci. Winchester XPR Strata. Tad tāds ierocis būs kādam no jums noteikti. Ja? Un par to mēs arī starp citu. Es domāju, mēs varētu pēc tam ierakstīt to laimīgo, tā teikt, īpašnieku, kad mēs būsim izlozējuši. Mēs to varēsim izdarīt. Žurnāls medības to var. Vai ne? Parādīsim jums, kā tas notika. Tā kā, obligāti, ja tas gribi būt tu, abonē žurnālu medības. Un bez ieroča vēl varēs dabūt dāvanā kalendāru, un ja ņem kopā ar pilno komplektu, būs divi pielikumi, un galvenais, kad abonējiet, atķeksējiet ķeksīti, ka jūs piekrītat piedalīties loterijā. Izrādās, ka cilvēki nesaprot, ka ir jāķeksē, jāieliek ķeksīts. Vajag obligāti, ka jūs piekrītat, un tad arī ļoti iespējams ierocis būs pie jums. Nu, ja jums ir tāda atļauja, vai arī
Ja kurā gadījumā, es domāju, būs tā, ka ja žurnāla abonents būs, piemēram, cilvēks, kuram nav šī ieroča atļauja, tad tūs cilvēks, tas ir tēvs vai brālis vai mamma. Parasti sieva. Sieva, jā, sievas abonē. Parasti izvelk sieva. Sievas, jā. Tad, nu, vīrs būs tas laimīgais, kurš tiks pie jauna Winchesterīgs pie R strata no sieva ieroča. Šau garām jaktei būt. Nu ko, aļņi? Aļņi! Ko mēs runāsim par aļņiem? Tātad, vai būt selektīvām medībām Latvijā aļņiem? Vai mēs gribam medīt pēc selektīviem principiem? Nu, faktiski, retorisks jautājums, uz kur tad mēs arī mēģināsim rast šodien atbildi. Kā tev, Linda, pašai, tik personīgi? Man personīgi, ja mēs runājam par to konkrēto video un to konkrēto komentāru, kad cilvēks iebilst vai saka, ka tas ir sliktā praksa, kā nomedīts ir alns 3 plus 4, proti vienā pusē raksa ar 3 žuburiem, otrā ar 4, tad jāņem vērā, piemēram, ka tas konkrētais video tika veidots Kurzemē, proti Vaiņodē, kur ir vienkārši milzīga vaiprātīga vriežu populācija. Bet ar tiem aļņiem, nu, ir kā ir, un tad viņiem tā medība platība tajā konkrētā vietā ir, ja nemaldos, kā, ko Ilgons teica, 12 tūkstoši. 12 tūkstoši viņiem ir, jā, saceros. 12 tūkstoši hektāru, un tur viņi nomedīja salīdzinoši ļoti nelielu aļņu skaitu. Un šajā gadījumā klubā, ja viņiem ir 12 tūkstoši hektāru, nu, tad... Kāds tas alnis tur ir, tai Kurzemē tāds viņš ir. Nu, es nedomāju, ka viņi pēc būtības var ļoti sekmīgi īstenot kaut kādu aļņu selektīvās medības. Tas ir viens no aspektiem. Ja to aļņu tur nav, tad ko tad mēs vēlamies selekcionēt? Ja? Ņemot vērā vēl arī aļņu īpatnības, ka viņu uzvedības īpatnības. Ja mēs gribam pieturēt to saimnu, acīm redzot, diezgan stipri ir vispār jāpiedomā, kādā veidā apsaimniekot šo populāciju. Tas nav tik viegli, ja, jo vienu dienu viņi ir, otru dienu viņi nav. Kāpēc? Ja ne? Rodas jautājums. Bet es tev šajā jautājumā gan tu runā vairāk par to, ka aļņi baigi daudz staigā. Bet tas ir diskutābls, jā, par šo tā mēs arī parunāsim. Ir arī teorijas, jā. Nu, jā, par to jau arī runa. Mums arī, man liekas, jādod vārds ir Indulim savādāk. Viņš beidzot ir ekrānā un viņam jārunā ir. Induli? Tu zini, ir tu tā, kad tie lielākie staigātāji, es domāju, ka ir alņu buļi, kuri staigā riņķī, jo pie labas barības bāzes, un ja netraucē, tad alņu gos ar to teļu visu ziemu var nodzīvot. Vienā kvartālā un, nu, protams, apēdot visu, kas tur ir. Bet tie staigātāji ir buļi un viņi tiešām varbūt šodien viņi ir šeit, pēc nedēļas viņi jau ir krietni tālu. Un ja par tiem selekcijas principiem runājam, tad viena kluba, es domāju, pat tāda lielāka reģiona teritorijas ir par maz, lai to varētu piekopt. Nu, jautājums, vai viņi tiešām, zini kā, mums tagad jāsaprot, kas alnim ir liela distance, kas ir maz distance. Skaidrs, ka, ja mēs salīdzinām ar stirnā vai ar briežiem, ja, kur ir tā tipiski nometnieki un vairāk tādā vienā areālā uzturās, alns jau arī teorētiski, manuprāt, pie labas bāzes, viņš jau uzturēs, ja viņi netraucē, viņam tie meža masīvi ir. Ir tur tas purviņš, viņš jau tur dzīvos visu laiku, manuprāt. Protams, viņam tās teritorijas stipri lielākas, iespējams, ja, viņš tur kaut kā, zina, 10 km rādiusā tur malc, ja, vai vēl, nu, viņam tas ir normāli. Nu, jā, bet mēs pirmām kārtām nonākam pie tā, ka mēs varam vienoties par to, ka alnis visvairāk migrēs, tāpat tās, ka arī briežu buļi visvairāk migrē tieši riesta laikā. Tā ir mazāk. Un tad mēs nonākam pie tā viena raksta, 15. Gada raksta, kad arī šī problēma reāli tika pacelta, ka izmedījot tikai aļņu buļus, tam gotiņām to buļu nav, un tad tā rezultātā tā teritorija nav, un tad tie daži aļņu buļi arī ir tie, kuriem es vairāk ir jāvazājās apkārt. Jā, bet medīšanas tendences jau... Vismaz ar spriežot pēc savas pieredzes tā nav mainījušās.
jo ir mana virkne pazīstamu mednieku, man personīgi pazīstamu, kuri, nē, nu es to gotiņu nešaušu, nu ko tad es to govu, es to bulli gaidīšu. Nu un tad tam bullim tur ir tā kā ir tā izdzīvošanas iespējamība. Un, protams, ja tas bullis regulāri tajā vienā konkrētā vietā tiek paņemts, nu, tad staigāšana notiek pārējiem buļiem, jo viņi jau meklē tās gotiņas tomēr. Nu jā, mums jau ir svarīgi dabūt to proporciju aiņiem droši vien, kad nu, tā kā viens pret vienu tas jau būtu vislabākais, tā jau arī ir, tos buļus arī izšaujam. Vēl ir variants, kad arī daudz buļi aiziet pašās aiņu dzinē medību sezonas beigās. Vēl viena problēma ir, kur ragi jau aiņiem ir nomest. Un šaujot govi, bieži vien nomedī buli, vai ne? Bet tā ir pavisam cita tēma. Es vēl gribu atgriezties pie tā iepriekšējā. Labi, pastaigāšana. Ja? Tāpēc, ka pirmām kārtām Alnis no Stalbrieža uz papīra, zini, ar ko atšķirās? Uz papīra. No. Ar to, ka parasti medību atļaujas izsniedz Stalbriežiem atsevišķi govis, teļi un buļi, nu tā kā izdala atsevišķi, aļņiem kaut kādu laiku nebija izdalīts atsevišķi buļi vai govis, un tad viņus vienkārši medīja, varēja pats izvēlēties, ko medīt, un tad jau loģiski ir šāds sadalījums, tad jau sanāk arī tā, ka, nu, ja tev, nu, ja tu gribi kaut ko nomedīt, tad bez tās gaļas gribas iegūt arī to trofeju, līdz ar to, ja nāks bullēns, ja kāda izmēra, ja kāda izskata, tas, kā saka, ja nāk alnis, tad alnis ir jāmedīt. Nu, tāds uzskats ir daudz kolektīvos, es pieļauju. Īpaši tajos, kur to aiņi ir ļoti maz. Redziet. Bija viens arī atsaucoties uz to sarakstu Facebookā. Es domāju, ka šis arī bija viens no tādiem argumentiem, kur teica, pa kādu selekciju vispār mēs runājam. Ja mums to aiņu vispār ir tur no sērijas 3 vai 4 licences, un mums ir jānomedī. Nu, tad... ko es tur selekcionēšu, ja mums viņa principā nav. Nu, tas blīvums ir maziņš. Ja mēs kaut ko nomedījam, labi, ka dabūnam vispār atrodam to almu, ja? Nu, tad ko man tagad laist garām, ja nāk kaut kāds bullīts, ja? Bet ja šogad mēs paskatāmies tās bildes, kas tiek cirkulē, kuras cirkulē pa WhatsAppu vai kuras ir publicētas Facebookā, tad tās aļņu trofejas šogad ir iespaidīgas salīdzinot ar citiem gadiem. Jā, ir. Nu, varbūt tās mēs vienkārši redzam publiski to visu. Es nedomāju, ka šogad ir kaut kāds īpašs gads, un cilvēki vienkārši ir pēkšņi sākuši šādas bildes publicēt, jo pagājušajā gadā tādu bilžu ar milzīgiem labstainiem ragiem bija krietni vien mazāk. Es pieņemu to, ka tas raksts pa x stundu aļņiem un to, ka valsts meža dienas sāk runāt par to, ka ir dažādos reģionos ir jāizdala atsevišķi aļņu govi un aļņu buļu atļaujas, un kaut kāds laiks jau ir pagājis, un tad varbūt šīs ir tās pirmās sekas tam, ka mēs to redzam, jo cilvēki arī nav jau tā, ka visi šauj pirmo, kas pagadās. Es domāju, pēc tām komentāriem Facebookā ir pietiekam daudz kolektīvu, kuri arī medīs selektīvu un arvien vairāk patiesībā, arvien vairāk tā dara. Nē, nu jā, piemēram, es varu pieminēt to pašu Kasparu Dukaiski, no man kluba biedru, ja, kurš arī teica, ka sākumā, viņš jau uzskata, ka obligāti tas jādara un sākumā jāņem ārā kroplīši un tādi, jo atceries Drustos, ja, kur mēs bijām visi ciemos, tā ir tāda vēl viena fantastiska vieta, kur tas alns arī visu laiku dzīvojās. Un tur ir tas piemērs, arī, ja, kur viņi netraucē briežiem, nu, kur daudz vēl uzskata. Ja. Tas arī, varbūt tas pat ir tāds zināms mīts par to, ka tagad alns traucē briežiem. Es domāju, ka nē, tur visdrīzāk ir jāskatās, acīm redzot, cita aspekta. Stalbriežiem patīk aptuveni viena vide, nu, kurā viņi dzīvo, aļņiem nedaudz savādāk. Purvaināka vide alniem ir patīkamāka, ja, kurā atkal briedz, nu, nelabprāt tā ļoti uzturās. Līdz ar to, varbūt tās mēs vienkārši tas, ko mēs redzam, tas jau ir fakts, nu, nomainās vide, it kā parādās pēkšņi brieži tur, kur nebija aiņi, no tā tad alns ir, vai briedz izspiec alnā. Nu, iespējams, tā nav. Atceries Drustos, viņi tur dzīvo, kā viņš tur tādī purviņā tur ir, tā viņš ir.
jo ejot, es atceros medībās uz piesaukšanu Kasparu, mēs tur patās, pirms purviņa, smukā puduriņā sastapām vairākus stalbriežus, ja, kur aizskrēja projām mūsu nolozdām, un tad tur patās ideja arī alns. Tā kā es uzskatu, ka tas arī ir neliels mīts. Iespējams, ka, ja kāds vēlās, iekomentējiet obligāti, kā ir pie jums, kādu novērojumu, ko jūs par to domājat. Un... Es jau domāju, ka lielā mērā tas arī ir no katru medību, katrā medību platībām, tā reliefa, tā izvietojuma atkarīgs. Tas nav tāds, nu, nav vienas... Nav viens recepts, droši vien. Nav viens recepts visai Latvijai. Nu, un par to, kādā veidā varētu... to selekciju īstenot, tur ko cilvēki saka par selekciju pēc mazas pauzītas. Nu ko, lādēj iekšā! Mēs mazliet pieskārāmies tai tēmai par to, ka, ja nāk alnis, tad alnim ir jākrīt. Nu, patās manā kolektīva asītē, kur es braucu jau 20 gadus, viens vietējais mednieks, kurš ir mednieks, kurš pirmās Viņš jau bija mednieks, kad es sāku tur medīt, pirmo reizi nomedīja savu pirmo alni. Viņš ir nomedījis visu kaut ko, bet viņš pat 20-25 gadiem nereizi nebija nomedījis alni. Un tagad ir jautājums, ja tu gadu no gada ej medībās, stāv uz masta, jo tur individuālās medībās aļņus nemedī, tev nāk tas alnis, nu un ko darīt? Nemedīt? Laist garām? Vai ne? Nu. Ja ir selektīvie principi. Bet Linda, atceries vienu lietu, atceries. Pirmais briedis vai pirmais alnis ir pirmais. Kāds viņš ir, viņš neapspriežās. Ja? Jā, bet, ja mēs, nosakam, ja mēs nosakam valstiskā līmenī, ka, mums ir jāīsteno, ka mums ir jāīsteno aļņu selekcijas principi, tad pēc likuma un pēc normatīviem aktiem un pēc inspektoru viedokļa būs viss vienalga, tas ir pirmais, otrais, trešais vai 101. Alnis. Ja ir selekcijas principi jāievēro, tad arī jāievēro. Tas ir tas jautājums, par kuru es gribētu arī iebilst, jo es uzskatu noteikti, ka šis jautājums, īpaši, ja mēs runājam par selekciju, par vispār par dzīvnieku selekciju medīšanu, izmantojot selekcijas principus, noteikti nav, noteikti nedrīkst to ievietot ne likumā, ne normatīvajos aktos, no noteikumus nekur. Tam ir jābūt tādam, es nezinu, tas ir nu, vairāk tāds ētikas jautājums vai katra kolektīva vēlme to darīt. Jo ja mēs to ieliksim likumā, es domāju, ka tur sāks parādīties daudz dažādas blaknes. Ja? Nu, tur būs problēmas. Varētu būt. Tas labi, lai paliek tā kā klubu labas gribas princips, kā tu teici, kad vienkārši klubos esošie mednieki tā dara, jo ieliekot to kā noteikumus, tiešām būs klāt uzreiz inspektors, kratīs ar pirkstu un teiks, lūk, tā draudziņa ar tevi ir beigas. Jā, tagad... Inspektori šobrīd arī reizēm, no tas nav tikai medību jautājumos, daudzos citos jautājumos par tādām lietām, par ko varētu pabrīdināt, uzreiz maks jāvaru vaļā. Jā, tas iespējas, ka viņiem uz gadu beigām budžets ir jāizpild. Nu, tas, lai piedod man valsts meža dienas, bet tā citreiz izklausās no tiem stāstiem, ko mums stāst. Tu gribēji, Linda, kaut ko jautāt pirms Indulis teica, jā. Nē, es gribēju teikt to, ka mēs visu laiku esam runājuši par to, ka mums normatīvie akti, medību normatīvie akti nenosaka vajadzību medīt selektīvi. Un šo ideju es neformālā diskusijā mēģināja apspriest ar Zemkopības ministrijas par medībām atbildīgo cilvēku, un viņš teica, tā nav. Es saku, kā nav? Nē, ka ir jāmedī selektīvi, un to nosaka likums. Kurā vietā? Tas nosaka to, ka mums likumā ir rakstīts, ka medību resursi ir jāapsaimnieko ilgtspējīgi, un viņa prāt selekcijas medīšanas principi ietilpst šajā vārdā ilgtspējīgi. Es saprotu. Es piekrītu interpretācijai. Un vienīgi. Nu, tā ir interpretācija, tur jau nav tāda konkrēta noteikta. Nē, labi, okei. Okay. Tas Kāpēc? Ir labi. Nē, tas ir... Nē, ko es gribēju pateikt? Lai tas tā arī šādā redakcijā atrodas likumā, ja? Bet likums mums nenosaka diezgan konkrēts kritērijs, kādā veidā tas ir jādara. Un ja mēs noteiksim kaut kāds konkrēts kritērijs, tad mēs varam iebraukt auzāt. Noteikti. Es tā uzskatu. Jo tad sāksies liela strīdi, nu, ir nomedīts pareizi, nav nomedīts pareizi, a kā jānomedīt pareizi? Paga,
Nav strīdu, kā Lietuvā katru gadu sezonas beigās savas trofejas ir jāiznes un jāatrāda komisijai, kurā sēž certificēti speciālisti, eksperti, kuri pasaka. Un tad, ja viņš nomedīs nepareizi, viņš paņem, saņem soda punktus un viņam uzliek medību ierobežojumus. Uzliek vēl kaut ko pagaidi. Un pagaidi. labi, skatīt. Un tie, kas runā par selekcīvo medību principiem valstiskā līmenī, tas nes līdzi tādas lietas kā kursus, speciālo apliecību, kā tas ir citās valstīs, atļauj medīt ragainos, un tas nes līdzi arī nepieciešamību regulāri atskaitīties. Jautājums, vai mednieki kaut ko tādu grib? Es domāju, ka nē. Labāk, lai mācās brīvprātīgā kārtā. Ja. Bet runājot par tiem pašiem lietuviešiem, ja. Mēs zinām daudz mednieku stāstus, Linda. Ja. Kā lai saka, informācija no pārbaudīti, nepārbaudītiem avotiem un dažādiem mednieku stāstiem, kā lietuvieši brauc uz Latviju pērk apakšžokus, ja, veciem buļiem, lai nedabūtu sodus pie sevis Lietuvā. Ja. Līdz tādai situācijas nonākt negribētu. Līdzīgi kā mēs bijām aizbraukuši uz Lietuvas čempionātu stalbriežu piebaurošanā, kur attiecīgi skaista pils un ārā bija izlikts arī trofejs. Mēs viņus arī vienkārši apspriedām. Un tagad tu redzi, ka tur ir tāds, nu, forš, tiešām skaisti, lieli, smuki ragi. Un tagad viņš saka, nu, šitam te ir 13 gadi, tur šitam 12. Kaut kas nav īsti kārtībā, tur tā sarauc pieeja, nu, nevar būt, nu. Nu, tā pēc skata, protams, vajadzētu taisīt analīzes, paņemt zobus un skatīties, ja. Bet, nu, tu redzi, ka tur ir pilnbriedā bulis, tur kaut kādi 7-8 gadi, tur, nu, tāds, nu, smuki, masa visi ir augšā, visi lieli resni ragi, ja. Faktiski mēs zinām, nu, ka 11 gadīgam bulim masa iet uz leju, viņa jau regresā iet ragi, nu. Tur nebūs tādi skaisti, ja. Bez tam viņiem var nebija tik milzīgi tie izvērsumi, o, šis ir zelts man, ļoti pareizi nomedīts būs, ja. Skaisti. Redzi, ko saka medību likums, sastais pārējā. Medību resursi izmantojami tā, lai nodrošinātu medījumo dzīvnieku sugu populāciju, genofonda un medījumo dzīvnieku apdzīvotās vides aizsardzību un saglabāšanu. Nu, tas vārds genofonds, tas nozīmē, ka tas jau tie selektīvās medību principi jau ir ielikti tajā domā, ka tas, nu, tas ir jāīsteno. Vienkārši sodiņa par to tā nav. Nē, nu es tāpēc saku, nav nekādu kritēriju un nav soda. Nu, tā dziļāk, ja. Ir labi, ka tā. Tiešām labi, ka tā. Arī starp citu tie, ja jūs mūs klausaties, tagad arī ieraksta, ko jūs tieši par šo domājat. Vajag likumā ierakstīt un kaut kāds noteikti kritērijs un sodu uzlikt par šo vai nevajag? Nu jā, it kā mums dzīvē pietrūktu par ko soda. Par ko sodīt, jā. Nu jā, nu patās vēl viens atsūtīja man messengeri jautājumu par to pašu atsaucoties uz iepriekšējo vienu no podkastiem, kad ieroču glabāšana piedots ir aprēķināts vai sarakstīts protokols par 50 eiro sodu par to, ka medību laikā cilvēks bija atstājis ieslēdzis ierocis mašīnā, bet nebija uzsedzis jaku virsū. Viss 50 eiro, nu. Tad vai mēs esam gatavi visi principā, kas aizstāv selektīvo medību princips valstiskā līmenī, vai mēs esam gatavi atteikties no iespējām medīt ragainos, vai arī maksāt sodus kaut kādus par kritēriju neievērošanu. Un tas ir būtisks jautājums. Mēs zinām, mūsu valstī parasti patīk sodiņas iekasē. Teiksim, arī šajā gadījumā, piemēram, ja, nu, es nesaprotu to, labi, inspektoram gribējās izrakstīt sodu, nu, ko viņš ieguva, ja, nu, kaut kāda neliela negācija. Īstenībā jau, nu, protams, jā, ierocim nebija jābūt redzamam tajā mašīnā, bet tas notiek medības, tas ir process. Viņš nebija ārpus medību platībām. Labi, sods bija, bet varēja jau nepiemērot maksimālu sodu. Es jau nezinu, varbūt tās ir sākot no 50, viņš piemēroja minimālu. Bet es pieļauju, ka tādā gadījumā gan jau, ka pietiktu arī ar rājienu vai nu, izteikt brīdinājumu oficiāli. Nu, otrreiz tā izdara, ok, labi, maksā. Nu tā, respektīvi izvest tādas tā kā preventīvi, nu, sodī, nu, nosacīt.
prevencija vajadzīga šajos jautājumos arī bieži vien. Tas nav šīs dienas jautājums. Tas nav šīs dienas, mēs tas off-topics aizgājām bišķi nos no aiņiem. Nu ko, pārlādējam. Jā. Es tagad varētu palasīt dažus komentārus, tur gāja, tur no Facebook, jā, tur. No Facebooka es varu izlasīt dažus komentārus, piemēram, Gats Panavs, mūsu podkasta draugs, pirmais iekomentēja jau uzreiz, un viņš raksta, ka mūsu galā nav baigā izvēle, mums 2,5 aļņi, viens bulis, kāds nu ir tāds ir nesalīdzinām ar Zemgali vai Latgali. Un tad arī mūsu podkāsta stabils klausītājs, viens no pirmajiem, kas vienmēr noklausās Artis, saka par to, vai būtu vajadzīga selekcija. Viņš saka, ka jā, nebūtu slikti, jo nav mums tās aļņu trofejas izcilās. Kurzemē salīdzinājumā ar Latgali ir pašvaki, manuprāt. Viesturs raksta, ka ar jebkuru trofejas dzīvnieku ir jārīkojas saimnieciski. Noteikti arī ar Alni. Nu, tas ir loģiski. Jā, rekurs ar citu Linda, viens interesants, mūs arī pastāvīgais komentētājs varētu tā nosaukt, Jānis, viņš raksta tāds komentārs viņam, par Kanādu viņš faktiski to stāsta, ja pēc tam tur bija interesanta saruna. Kanādā ievies selekcijas medības un visu aizgāja pilnīgā pīp, ja, kas grib var papētīt vairāk, gribēja kā labāk, bet sanāca vēl sliktāk. Un tad, nu kas tad sanāca sliktāk, vai ne? Viņi jau neieviesa selektīvās medības, viņi ieviesa trofeju medības. Nu, trofeju jā, medības. Jā, galvenais tieši par to iedomu. Jā. Tur jau tā lieta, ka neviens nemedītos kroplos vai sliktos, respektīvi, bet medī tieši labākos, skaistākos, un tad tie mazie kroplē visi arī palika. Tur jau tieši par to arī ir tas stāsts, ka varbūt Jānis nebija līdz galam to saprats. Labi, precizēsim, ko mēs domājam ar selektīvām medībām? Lūk, pareizais jautājums. Tad, nu, vismaz manā skatījumā, selektīvas medības ir, tad mēs no populācijas izņemam slimākos, sliktākos, vājākos, kroplākos īpaņus, kas varētu veidot populāciju sliktāk. Tad tos mēs primāri ņemam ārā, atstājot attiecīgi, ar skaistākiem ragiem. Nu, ragi, kā mēs zinām, ir tā kā nosacīti veselības simbols. Nu, tas ir tas, kāds viņš ir, kāda viņam ir gēna un cik spēcīgi. Kāds ir mērķis? Mērķis uzlabot populāciju. Iegūt skaistus trofejus. Saproties, uzlabot populācijas veselību. Tādējādi iegūstot skaistus trofejus, tā es teiktu. Bet mēs jau sen arī runājot par briežiem, esam diskutējuši par to, ka ne jau tikai selektīvi medī buļus, selektīvi jāmedī. Tās ir atbildīgi par 50% par to piedevumu populācijai. Respektīvi uzsvaru šajā diskusijā mēs liekam nevis medīt aļņu buļus, bet medīt aļņus kā tādus. Medīt tā, lai ilgtermiņā veidotos populācija ar ļoti kvalitatīvām trofejām. Tas ir tas, ar ko saprot lielākā daļa cilvēku runājot par selektīvām medībām. Un arī tas, ko tas komentētājs mums teica. Induli? Jo... Vienīgais jautājums ir, ja mēs skatāmies uz alņu buli, kas nāk ārā no jaunaudzītes, tad nu, lielākā daļa mednieku tā vai citādi spēs novērtēt šo te dzīvnieka nu, genofondu, tā to varētu nosaukt, kā iemācīties to pašu izdarīt attiecībā uz alņu govi? Tas arī varētu būt jautājums. Nu jā, bet mēs jau runājām par to, kā vācieši piemēram to dara, un ja tu gribi medīt selektīvi un medīt prātīgi, tev nekas cits neatliek, kā iet uz to mežu, un tajā mežā arī uz tiem dzīvniekiem skatīties, ko vācieši dara, viņam nav aļņu, viņi ko dara ar briežiem un ko dara ar stirnām, viņi vēro, fotografē, filmē konkrētās vietās briežu govis ar teļiem un skatās tajā pašā vietā, kas notiek ar tiem bulēniem pēc tam. Un ja tiek konstatēts, ka kādai stirnu kāzai nāk ārā maza dīvaini buciņi, nu tad tā kāza tiek izņemta no populācijas. Tas nenotiek vienā dienā, nav tā, ka tu ieraugi aļņu govi, tur parādās lampiņa viņai uz galvas, un tev ir skaidrs, ka šito var medīt. Nu, nav tas tik vienkārši.
ir vajadzīgs kapitāls zināšanu pamats, lai to darītu. Un šajā kontekstā, es tiku pie vārdu, tā es turpināšu, Jānis raksta, ka mums klubā ir noteikumi, ka gaidas medībās nosaka, kāds aļu bulis ir medījums. Nākamais solis būtu tos pašus noteikumus ieviest dzinē medībās. Un viņš uzskata, ka nevajadzētu medīt neko mazāk par 5 plus 5 alni. Vienā pusē, 5 otrā pusē. Bet tur izvērtās diskusija par to, ka tu principā pēc žuburu skaita nevari noteikt vecumu, jo nevienmēr žuburu skaits nosaka atbilst dzīvnieku vecumam. Protams, Rauna vispār ir sarežģīta. Manuprāt, viņam noteikt to vecumu ir ļoti grūti. Nav grūti, ja? Viegli, ja? Vienu uzskata, ka, nē, nu, līdzīgi tu jau redzi, cik viņš ir liels, drukuns un tā, nu, es nezinu, man uz aļņiem nav tik liela pieredze. Bet, jebkurā gadījumā daudz, kas uzskata arī to pašu jautājumu, zikā, par garo lielo bārdu, tur un vēl kas, ka tas nav vispārībā rādītājs. Vecam būlim varbūt maza bārdiņa un jaunam būlim varbūt liela bārdiņa, gara, nu, visādi tādi jautājumi. Saprotīgi, šeit nav runa par resnumu vai tievumu, šeit ir runa par masu, piemēram, jūs uzēdies. Mums ir, ko es gribu teikt, mums ir tāds izdevums kā pārnaģi, kur ir bildes pagājušā gadā iznācis, lai joprojām ir nopērkams, ja kādam no mēs pieliksim saiti. Šeit ir ar bildēm, ja kāds redz, es uztaisīšu bildi, Indulis ieliks ar aprakstiem. Kā mainās saļņas siluētas atkarībā no vecuma. Jaunam alnim būs tieva pagara bārdiņa, bārds būs visiem, bet jo vecāks alnis paliek, jo tā bārda paliek īsāka un paliek platāka. Saproti? Kolosāli. Oskaram tagad būs jāmācās. Jā, tā kā ik viens. Jaunāks alnis, redzi grāmatiņa, jaunāks alnis. Redzi jaunāks alnis. Viņam ir bārdiņa. Par ar vecāku almīti. Un tagad mēs atradīsim baigo veco. Un būs šī viņam tāds. Viņam ir resnāka tā bārda. Sāniem aiziet. Viņam tas kakls izskatās īsāks. Un tieši tāpatās kā briežu bulim. Nu redz. Tā kā ja briežu bulim var noteikt vecumu, kāpēc alnim nevar noteikt Protams. Vecumu? Tā kā, draugi mīļie, parādas Linda vēlreiz šo te pielikumu. Pielikumu parāda man. Nevis tik liela vārda. Lūk, šis ir tas, ko es ar tūlītās šķirstīšu mācīšos par aļņiem. Arī jūs, ja kaut ko nezina, šajā izdevumā ir lieliski informācija, ne tikai, protams, par aļņiem, arī par briežiem. Kolosāla informācija, iepazīstamies un tie, kas nezina, mācamies. Sākums te ļoti labi. Šitie ir pirmie tādi, kā nu, indikācijas, kam ir jāpievērš uzmanību. Un pēc tam jau tu vari pats iet un pētīt, jo jautājums ir par tiem, kuri saka par tām bārdām. Nu, ka nomedīts jauns vai vecs, kā viņš pateica precīzi, ka tas nomedītais ar to tievo bārdu ir vecs dzīvnieks, piemēram. Tādēļ jau ir jāņem tas žoklis, ir jānomedī. Ir jāapskatās, kā viņš izskatījās pirms nomedīšanas, un pēc tam, kad ir nomedīts, jāizved zobi un jāparāda ir speciālistam. Un tad jau mēs varam taisīt to korelāciju konkrētās vietās par konkrētiem dzīvniekiem, veidot to savu datu bāzi. Bet es uzskatu, ka tas nav neiespējami. Klau par vecumu aļņiem vēl, Indu. Tev bija pieredze noteikt vecumu pēc tā naga vai kaut kas tam līdzīgs? Jā. Ir pieredze noteikt šo te vecumu pēc naga. Tur ir līdzīgi kā kokam, ka nozāģē koku gadskārtas. Līdzīgi ir arī alņa nagiem. Tā uzmanīgi valkot pāri ar pirkstu un skatoties. Viņas var gan saskatīt, gan sataustīt tādas tā kā vieglas vilnīšas. Tas ir cik reizes tas naks tā kā raudas tālāk. Nu, protams, jāņem vērā, ka jau vecāks dzīvnieks, viņš tomēr staigā un dilst tie nagi. Bet nu, tādu aptuvenu priekšstatu par to var būt. Ļoti precīzi domāju, ka nē, bet aptuveni jā. No kurienes nāk šī metode? Nu, klubos, kuros es esmu medījis, vecie vīri, tā aptuveni nosaka to vecumu.
urbānās leģendas, tāpēc, ka es esmu dzirdējis to pašu par meža cūkām, tur iet un tu skaties, ko tas mednieks tur gramstās gar tās meža cūkas kājām, izrādās viņš klusiņām ar nagu skaita, cik tur ir gropītas. Gropītas. Nē, nu mazums tā ir viena no metodēm. Meža cūkām nav gadījies tā pamēģināt, bet no alņiem viņi ir ļoti izteikti. Un mums ir vēl viena grāmatiņa, kas ir diezgan sen izdota, bet arī pieejama veikalā joprojām diezgan daudz pērk, ka vecumu ļoti labi var noteikt pēc zobiem. Pēc zobiem. Un apakšējā rinda ir tas, kā izskatās veca dzīvnieka zobi. Riktīgi nodiluši. Riktīgi nodiluši. Riktīgi, ka vecāks dzīvnieks, jo tie zobi būs vairāk nodiluši. Un ja vēlties, es domāju, ļoti precīzi to analīzi veikt, tad ir jāved pie pētniekiem, dažiem uz to pašu silovu, un jāaiznes ir pie ekspertiem. Man liekas, neatceros, cik tas maksā, bet principā to var izdarīt. Jo tad, cik es saprotu, tiek ņemts, arī vajag atnest apakšžokli, tiek ņemts zobs, viņš tiek pārzaidēts pušu šķērsām, un tad tiek ievadīts kaut kāds speciāls šķidrums, laikam uzlikts virsū, un tad mikroskopā skaita tur tos viss arī gadskārts vai kas tur ir. Jo es, piemēram, arī uzskatu, ka žuburu skaits nav... Nē, jo tur, piemēram, ir, nu, pieņemsim, ka ir viens kaut kāds vecs bullis, kuram vienkārši ir 5 un 5, un nekad vairāk nebūs, un kā viņš, labi, 4 un 5, un tā viņš 4 un 5 staigās, kamēr nomirs no vecuma, kamēr piemēram, kaut kādu šausmīgāko perspektīvu 5-gadnieku, 6-gadnieku nomedīt, tāpēc, ka viņam ir 6 un 5, piemēram. Nu jā, vēl nedrīkst aizmirst to, ka mums ir tomēr arī dažādi ragi maļņīti. Ir apaļraģi līdz mūsu beigām, jā, un ir labstveidīgie, kur tad ir tā? Pat tās dažādas iekšējās slimības var izmainīt šos te ragus līdz nepazīšanai. Tieši tā. Un nepateiksi, vai ir sīsti, kāds ir tur tas vecums vai tā kvalitāte. Par aļņiem un par selekciju turpinām pēc mazas pauzītes. Šau garām jaktei būt. Aļņu jautājums patiesībā ļoti emocionāls. Mēs pat savā starpā īsti nevaram vienoties par lietām. Un mēs saprotam, ka ir šausmīgi daudz pieņēmumu, stereotipu. Ja pa stalbriežiem liekas, ka viss ir kārtībā, tad paļņiem ir tā, ka man liekas, ka vēl tās zināšanas mazliet pietrūkst. Alnis ir tas, kas Latvijā droši vien ir pagaidām viens no tādiem nosacīt mazāk pētītajiem dzīvniekiem, par kuru arī tajā aspektā no mūsu kluba viedokļa, piemēram, ja, kā mēs esam runājuši arī, ka tā piesaukšanas māksla mums aprobežojās vairāk ar vienu īdienu un burku, ja, teiksim tā, burka striķi, vairāk ar buņģa striķi, ja, un nekas tur vairāk arī nav, bet tur vesela māksla, tur ir tomēr vesela zināt napakšā kādā veidā tas noteikti, un tā runājot vairāk atkal ar igauņu kolēģiem, kur stāst, kādā veidā pie viņiem tas notiek, un tad tu saproti, ka mēs esam tādos mazos bērnu autiņos attiecībā par aļņiem. Protams, attiecīgi mēs zinām vairāk par briežiem. Viņiem ir daudz aļņu, mums ir daudz brieži. Tas ir loģiski. Tas ir loģiski, jā, bet ar tiem aļņiem ir patiesībā divas galvenās problēmas, kāpēc šitā diskusija vispār ir un kāpēc tā situācija, ka lēšu eksperti ir tik traģiska, tāpēc, ka tajā ziņā, ka pastāv uzskats, ka aļņu populācijas kvalitāte ir strauji pasliktinājusies. Pirmām kārtām ir aļņus medī mazāk nekā briežus. Tādēļ, lai būtu līdztiesība vai, es nezinu, kā to sauc medību klubos, tad aļņus parasti medī dzinējmedībās, nevis medībās uz gaidi. Atšķirībā no stalbriežiem jau, ka ir arvien vairāk klubi, kuri stalbriežus medī arī uz gaidi riest laikā aļņi. Ja, piemēram, tajā klubā, ko Gatis minēja, ir 2,5 aļņi, un ir, piemēram, es nezinu, cik tur ir mednieki, bet, piemēram, pēc 20 mednieki, tad kurš tad būs tas laimīgais, kurš pareiz aiziet uz gaidi un tagad nomedīt valni? Jā, par to arī runāju. Jā, tādēļ viņus arī atstājas dzinējmedībām, bet dzinējmedībās, kā mēs zinām,
selekcija principi, nu, tur ir tā, uz robežas, teiksim tā. Bet ir ievērojami, nu, ja ir, jā. Nu, ir, ja tev ir, ja tev ir ko vērot, ja tu zini. Nu, iedomājies, tas bet ir tā, tā kā... Viens piemērs, absolūti viens piemērs par to, ka ar lielā dzīvnieka atļauju var nomedīt teļu. Nu, ja grib ieviest selekcīvās medību principus, nu, tad klubs var, piemēram, vienu gadu, otru, trešo medīt teļus. Nevis lielos, bet nomedīt tieši teļus. Medīt teļus, jā. Būs mazāk postījumi, jo tie teļēd, viņš teļš ēdot dienā pieņemās pa kilogramu, tad iedomājās, cik viņam ir jāpēd, lai viņš uzaudzētu no zāles kilogramu. Nu, un tas ir viens no risinājumiem. Protams, gaļa ir mazāk. Un, protams, ka tur ragu nav. Bet tad atkrīt problēma par to, ka negrib šaut govi, kura būs tā kā, nu, sēklē tiek atstāt, un tad arī tiks pataupīti buļi. Nu, tas ir viens risinājums, un to, tas ir viens kritērijs, ko ļoti labi var atšķirt. Bet parasti jau ir problēma, kāpēc šaut mazāku, ja tu var nomedīt lielāku. Nu, tev kā nāk, ja tev ģimeni jānomedīt, tad tu visu tur arī attiecīgi medīt. Arī pieturāmie principa bullis, govis un... Jā, teču, kāpēc un sāknos. Kāpēc nesāk no teļa, vai ne? Jā, bet ir vietas, kur arī to teļu atrast ir diezgan pagrūti. Pat viņu meklējot ir tā, kad vismaz šeit Latvijas vidienē reizēm ir tā, ka to teļu ir atrast grūti. Viņu vienkārši nav. Jautājums, kāpēc? Gan jau, ka kaut kur ir. Nav to buļu, kad nav saņēmuši tās govis, ir atnomedīti visi buļi un govīm nav bijuši līgavaini, kur uztais teļus. Bet vēl ir arī tāda situācija, kad pie lielie plēsē ir savu darbu padarījuši. Es pats arī. Redzēju tādu situāciju, kad iznāk no meža, nu, ielokā iznāk divas alņu govis un reāli visu laiku teļš ir starp viņām. Viņas pilnīgi noteikti sargāja to mazo alnīti, jo tas bija tik izteikti un tā sajūta bija diezgan tāda nepatīkama, redzot, ka viņas darīs visu, lai to mazo alnīti pasargātu. Nedomāju, ka tas tīri, nu, tāpēc, ka varbūt, ka medī vai kā, bet es domāju, ka tādī gadījumā bija pilnīgi noteikti bija plēsēja problēma. Nu, ir tās vietas, tas ir loģiski. Savādāk, tas nav nemazam izskaidrojums, kāpēc tas tā notiek. Ir jau tā, ka tās iespējas jau ir, un viss ir atkarīgs no katra konkrētā kluba, jo es saku šogad, es esmu dzirdējis arvien vairāk klubus, kur arī ievēro to selektīvo mediju principu, bet ir vēl viens jautājums, kas ir arī mēs esam runājuši kontekstā ar stirnā, mēs esam runājuši kontekstā ar staldbriežiem, piemēram, nu, ja iznāk divi aļņi, un viens ir jauns un perspektīvs ar labākiem ragiem, un viens ir jauns un perspektīvs ar struntīgiem radziņiem, tad, ja tev ir viena buļa atļauja kolektīvā, tad kurš te no viņiem nokritīs? Protams, tas mazākais, nesmukākais. Kritīs smukākais, jā. Un te ir tā problēma. Man liekas, ka problēma atrisināsies vairāk tajā brīdī, kad tas blīvums paliks stipri lielāks. Tā populācija izaugs. Nu, kad to dzīvnieku būs daudz, tad arī var runāt par kaut kādiem selekcijas principiem. Tā jau nav opcija. Nu, tur trīs aļņi ir, nu, uz cik tur 1000 hektāriem tur dzīvo knapi. Ko tur selekcionēt? Tu šito pasaki Latvijas valsts mežiem. Es sapratu. Jā, es par to tikko iedomāju. Piedodiet. Es saprotu, jā. Nu, ne tikai valsts mežiem, arī zviedru mežiem, visiem pārējiem mežu īpašniekiem, kuri cērt kokus un audzē kokus. Nu jā, jo ja mežā, ja ir jaunaudze un tur ir alnis, nu tad tā jaunaudze nav izredž. Bet man šodien zvanīja no tava kluba Lauris, tad citos var. Kurš bija noreaģējis uz tavu ierakstu Facebookā. Galvenais, kā man nezvanīja. Viņš zvanīja uzreiz Lindai. Nu labi. Un viņš bija šausmīgi norūpējies par to, ka viņa prāta ar aļņiem ir viss ir slikti, ka aļņus medīja pa daudz, ka tos izmedīja un ka limitus vajadzētu dot mazāk un vajadzētu medīt mazāk. Nu mūsu, ja mēs runājam par mūsu platībām, mūsu lielas problēmas. Mēs alnu vairs neredzam. Es savu pēdējo alni redzēju
vismaz savā teiksim tā, sāls laizītavā, kur man stāv kamera, man bija gadi trīs atpakaļ, bija jauns. Viens nāca, vai pat četri gadi, man jāpaskatās pēdējās bildes, un viss, un tas bija pēdējais tāds mirklis, pēc tam mēs, protams, nomidījām, bija, bet mēs tik daudz vairs neredzam, tur viena ģimene, divas uz visām mūsu, tur cik tur, ap 5000 hektāru plus mīnus, ja? Nu tas ir tas jautājums arī par to areālu, to almu, ja mēs, ko es vēl gribēju teikt, ka ja mēs izmantojam, ja mēs pieņemsim, būs tie aļņi, būs tas blīvums, tad, lai ievērot tos selektīvos principus, ir tieši tas pats, kas ar briežiem ir kolektīviem, visiem jāpieņem šāds nosacīts memorandums vai jāvienojās, ka mēs to visu darām. Jo, ja tu pataupīsi, viņš aizies tur pat blaks, jo Alans jau ir riktīgs staigātājs. Nu, viņš tomēr staigā vairāk nekā briedis. Viņš to dara. Jo mēs nodarbosimies ar selekciju, nu, un kaimiņu ko. Arī tas bija. Klopēs. Jā, klopēs. Kaimiņu klopēs. Un tad mēs arī paliekam bez. Tur ir tas jautājums. Bet tad man ir vēl viens tāds jautājums, vai iemesls tam, lai jūs šautu, ir tas, ka šaus kaimiņi? Nē, protams, nē, nu, vajag vienoties. Tā ir vienmēr jāsēžās pie kaut kāda, nezinu, galda jārunā, ko darīt. Jo tā ir tāda problēma. Vai nu arī vienkārši dzīvojam, kā dzīvojam, un pie kura atnāk, tad tur arī medī, vai tu tomēr vienojamies? Ko mēs darām? Redzi, tas nav tik viennozīmīgi. Ja, piemēram, tur, kur ir Kurzem, kur ir izteikti stalbrieži, nu, arī pie tevis Vidzemē, Oskar, arī attiecībā uz briežiem var ievērot selektīvo mediju principus kolektīvā. Nē, nu, var. Nē, nu, mēs pa briežiem noteikti to darām. Jā, var. Un tad mēs ir principā to darām. Jā. Nu, jā, un tad ir kolektīvi un klubi, kur... Ir pietiekami liels platības, ir pietiekami liels aļņu blīvums, un viņi arī, viņiem brieži ir mazāk, bet viņiem ir vairāk aļņu, un līdz ar to viņi arī skatās, ko viņi medī, un tad arī pēc kaut kāda nepārāk ilga laika vienkārši tam aļņiem ir jāļauj izaugt, nāk ārā baigi labās trofejas. Vienkārši tāpēc, ka lielākā problēma jau mums ir, ka tam aļņiem bulim neļauj izaugt 4-5 gadu kājas gaisā viss. Nu, tur ir, man liekas, arī tur ir šajā aspektā vēl ir tās nelielās bailes, ka nu, tagad es viņu nenomedīšu, viņš pazudīs, aizies. Nu, tā, varbūt tās ir jādomā par to, ko es gribēju teikt, ja par to atceries sākumā mēs runājam par to mītu, ka viņš baigi tālu, it kā staigā vai vēl kaut kas, ka jārad ir tā vida tam alnim, lai viņš tur gribētu uzturēties. Tad varbūt apsaimniekojot platības ir, varbūt mums jāsāk domāt par aļņiem labvēlīgas vidas izveidošanu, lai tad viņš neiet projām. Lai viņš sāk tur dzīvot. Piemēram. Nu, piemēram, un sākam tagad domāt. Nu, labi, vairāk domājam par sāli, es nezinu. Zikā, nejaucam nost bebru dambīšu, lai ir uzplūdumi, ja? Nu, lai visu... Jā, neļaujam lauksaimniekiem izšķirt krūmus, neļaujam. Lai viņam ir kur paēst. Un... Jā. Te ir, saproties, tas ir tāds aplis apburtais. Nu, jā, bet no tas aburtais mēs gribam... Aburtais aplis ir tāds, ka tev ir Latvijas valsts meži, kuri sūta informāciju par postījumiem. Jā, tieši par to ir runa. Uz to tiek noteikts limits, un es atgādināšu vēl, ko cilvēki nenovērtē, ka valsts meži vēl nekad nav aprēķinājuši zaudējumus par mežam nodarīto postījumu. Jo tad, ja viņi sāks to darīt, tad ir vienkārši kaput, ir beigas. Tādēļ. Es pat nezinu, kā, lai atrod vidusceļu. Varbūt tās tiešām, ja kāds klausās vēl un ir viedoklis, atkal rakstiet komentāros, ko jūs par to domājat. Kā noturēt almu zviedes? Nu, pat nenoturēt zviedes, radīt viņam labvēlīgas apstākļus vai arī viņus tā kā kultivēt vai ko. Nu, nu piemēram... Ja purvainās vietas vai ko. Nu. Piemēram, tur, kur mums mednieka gadā ir raksts par Murmastieni, par Murmastienas mednieku klubu, kur šogad ir, manuprāt, viens no labākajām Latvijas trofejām, aļņu trofejām nokritušas. Un viņiem tur, labi, ir apstākļi, ir lielas platības, bet viņiem sāls laizītavas nav tā kā sāls laizītava, viens tornis, viena laizītava. Es pati sēdēju tornī, kur ap torni bija pieci sāls kluči visos virzienos.
Un ja kāds nomedīja no kluba neselektīvi, nu, piemēram, pa jaunu bullīti, viņam klubam ir jāatved 50 sāls kuči. Arī labs. Tas, starp citu, turpinot tēmu par sodiem, vai ne? Kādi sodi ir dažādos kolektīvos? Rekšu, tas ir vēl viens veids. Bet varbūt tur ir tā problēma, ka pārāk maz mēs padomājam par to sāli, jo tai sālē jau tur ir visādi mikroelementi klāt, un varbūt tur ir tā problēma, kāpēc tās alņu trofejas nav tik labas. Ja, kā Linda teica, Murmastienē, ja ir tādas labas trofejas, un ir tik daudz to sāls kluču, varbūt tas ir viens no iemesliem. Redzi, ja mēs runājam līdzīgi tā kā pa briežiem, tad noteikti jābūt labai ģenētikai pirmkārt. Tur sāls palīdzēs uzlabot veselību, bet tas noteikti šausmīgi nepaaugstinās trofeju kvalitāti. Tas ir kopā, mēs jau runājam. Nu, tas ir kompleks, jā, noteikti. Noteikti kompleks, bet ģenētikai jābūt. Ģenētika bez mikroelementiem tev neko nedos. Nedos, ja ir mikroelementi, tad dzīvniekam būs labāka veselība, un tad tā ģenētika var nākt uz āru. Un es esmu pie sevis novērojusi attiecībā uz stirnām, ka tā kaza jau nāk pavasarī. Tad, kad viņa gaida to kazlēnu, viņa nāk visvairāk un laiza to sāli. Un tas nodrošina mikroelementus tam kazlēnam, ka tas jau piedzimst ar bāzi kaut kādu. Ne, protams, neapšaubām trofeju kvalitāti uzlabosies. Sāls ir vajadzīgs. Radam apstākļus. Nu, vienīgais, ko mēs varam laikam izdarīt, godīgi sakot, netraumējot, tā teikt, gan mežsaimnieks, gan lauksaimnieks ir, ja, izvietot sāli. Bet atkal jautājums, kur tad pareizi viņus izvietot? Ja mēs liksim sāli blakus pie jaunaudzes, tad arī būs galvas nost visiem. Bet tur taču ir noteikumi speciāli, cik tālu drīkst likt to sāli no jaunaudzēm. Latvijas valsts meži ir sagatavojis lielisku materiālu, kur ir skaidri norādīti metri, cik, ko, kur un kā, ko drīkst. Tas visi ir ļoti labi, bet kā pie intensīvas mežu izciršanas, nu, izstrādes, piemēram, ja, var gadīties situācija, ka tavā vecajā mežā viss ir labi, tev stāv tur sāls klucītis, jau tu esi jaunu uzlic, pēc mēneša tur ir jaunaudz pēkšņi. Bet tas ir vēl viens iemesls, lai regulāri dotos uz mežu, skatīt tos dzīvniekus, pārbaudīt situāciju un sāls to kluci var pārlikt citā vietā, kas atbilst atkal noteikumiem. Nu, es uz to viņš jau nav tik smags, ka viņu nevar aiznest. Un starp citu, ko jūs palaiduši garām, nu, pirmais, sāls ir vienīgais, ar ko var pieturēt to alni. Tas ir vienīgais, viņš neēd graudus, neēd cukurbietes. Sāls ir vienīgais, kas piesaista. Bet mežsaimniecība, izciršana, jaunu mežu veidošana, jaunaudzes ir tas, kas piesaista aļņus, un patiesībā tur ir vaiprātīgākā korelācija. Pieaugot jaunaudžu skaitam, proporcionāli pieauga arī aļņu skaits. Tas tika pierādīts Zviedrijā pirms to kādiem gadiem, kad tur veids sāka iztenot intensīvu mežstrādi, un pieaugot jaunaudžu skaitam, viņiem aļņu skaits vaiprātīgi pieauga. Jo vecā mežā jau tam alnim nav ko ēst, viņš ieiet jaunaudzē un viņš tur ēda. Nu ko, pārlādējam. Patiesībā, ja runājam par aļņiem, tad mežstrāde ir kaut kas tāds, kas ir labs alnim, jo jaunaudzes ir tas, kur viņi dzīvo un kur viņi barojās vislabprātāk. Nē, nu tieši tāpēc tur laikam nevajadzētu likt to sāls kluču, lai pievilinātu viņus tur, jāliek citur, vairāk vai mazāk. Vai, naba galnīši, kad mēs sagaidīsim to laiku, kad mums būs daudz aļņu mūsu platībās? Pagaidām ir, nu, tā Vidzemes augšdaļa, viss tur jau tā kā gar Igaunijas robežu, Latgali, tur jau viss ir it kā nosacīti labi, vai ne? Kā jums Indu ar aļņiem? Ir labi ar aļņiem. Bija vienus gadus atpakaļ šīta problēma, kad nebija šo te teļu, un, kā es teicu, kad alnienes sargāja šo te mazo alnīti, bet šobrīd situācija ir uzlabojusies, domāju. Un alni ieraudzīt nav liela problēma, te kādas dienas četras atpakaļ brauc pārbaudīt bebrus lazdas, un pavisam netālu tādā pievakarītē skaists alņu bullis 4+5 brīnējās, kas tad tur apstājies uz ceļa un skatās uz viņu.
Un ejot pavisam nesen arī te stirnu medībās, Alņu gos ar diviem teļiem mierīgi pārgāja pār ceļu un viss kārtībā. Super. Patiesībā pēc tās diskusijas Facebookā ir tā, ka lielākā daļa mednieku atbalsta ideju par to, ka jāmedī aļņi selektīvi. Tā mēs visi varam piekrist, ka ir kaut kādi konkrēti principi, un ja mēs gribam skaistas trofejas, tad pirmām kārtām ir jāmedī kaut kādu laiku teļi, jāmedī ir arī govis, lai tie buļi varētu izaugt. Nu, labi, mēs vēl pa govīm varam fiksi parunāt. Ir arī kritērija par to, kādas govis labāk medīt. Kādi kritērija? Piemēram, var medīt gadīgās, kas vairs neskaitās teļš, bet pieaudzis, un gadīgā gotiņa, kurai vēl nav teļa. Var medīt vecās, kurai vairs nav teļa, bet tur ir ļoti grūti noteikt, vai viņa veca vai vēl kaut kāda. Nu, jā. Daudzi uzskata, ka nevajag medīt tās govis, kurām ir divi teļi, var medīt tās, kurām ir viens. Es gan īsti vēl šito neesmu sapratusi, tāpēc, ka, piemēram, viens teļš būs spēcīgāks par diviem teļiem, bet atkal no skaita ziņā divi teļi ir vairāk nekā viens teļš. Ne, nu varbūt tā salms aļņa mātīt, tā teikt, govs var kārtīgi nogarot abas divas. Tas mums jāprasa kādam speciālistam, vai ne? Un tad, piemēram, ir viens nosacījums dzinēja medībās, ko var stingri arī ievērot. Nu, piemēram, nāk govis ar diviem teļiem. Nomedī vienu teļu, un otru nemedī. Nemedī. Tāpēc, lai tā govī būtu tas teļš klāt, un nākamā reizē satiekot to govi, būtu otrs teļš savādāk paņem. Nogāž abus teļus un tad iet govs un šitai nebija neviens, šito arī gar zemi. Nu un tas selektīvo medību princips, tas jau viss izklausās burvīgi uz papīra. Realtāte ir cita, vai ne? Tad, kad tev mežā tas alnis nāk, nu, ja tev nav medībās, jau kolektīvs nav noteicis selektīvo medību princips un tev tas alnis nāk, da jebkādā izskatā, tu viņu nemedīsi? Jā, smags jautājums. Protams, ka medīs. Nu, kā tev viņš nāk, tu medī, ja kolektīvs neievēro šos principus. Tā jābūt tādai kolektīva politikai, manuprāt, no vadības, kas nāk. Un tad brīdī tad stingri visiem pie tā jāpieturās ir un jādomā līdz. Vai... Nu, tā kā mēs runājam, apmedījam tevis, pēc tam domājam par govīm. Ir kropli radziņi, bulli, medījam. Un tad skatāmies, nu, tas arī bet jābūt zināmam daudzumam tie aļņi. Nu, jau uz tavām platībām ir tur, kā saka, divā pusa aļņa, par ko mēs runājam, kur viņi radīsies. Un tad mēs viņus varbūt nevedījām vispār, gaidām, kamēr viņi tur saug. Bet tad jāvienojas, nu, tādā diezgan lielā areālā arī ar kaimiņiem, jo alns, nu, lai tad viņi tur sarodās. Nevis ar kaimiņiem, bet ar valsts mežiem. Jā, ar viņiem vispār un pēc tam ar kaimiņiem. Jā, nu te ir atkal, mēs atgriežamies atpakaļ. Es saku, tas ir apburtais loks ar šo jautājumu. Līdz ar to jāmedī ir, jāmēģina medīt ir pareizi. Ir principi, kurus var ievērot tik un tā? Jā, ir, var ievērot noteikti. Jā, es domāju, ka vairāk medījot teļus un tad ķeroties klāt govīm buļus atstājot vēlākam laikam, tad mēs varam... Un tad var medīt tos šitādus. Nu, jā, nu es saku kroplos, nu tur tos viss. Šitādus. Motorollerus mazos. Un nevis ar šitādus. Pat ne motorollerus, tādiem, kur tādi bumbulīši tikai to ragu vietā. Tagad varētu būt jauns, vienkārši nevis motorolleri, bet skūteri. Nu, viņam tad maz tādi. Jā. Medīsim skūteris, nevis motorollerus. Skūteris, nevis motorollerus, jā. Jo motorollerus ir tāds tipisks. Tur virs ausīm, jā. Jā, tipisks perspektīvas bulēns. Jā. Jāiet uz mežu, ir jāvēro, jāskatās, jo vairāk skatīsies, vairāk vērosi, jo tu labāk atšķirsi tos dzīvniekus pēc sejas jau principā. Jā. Tieši tā, un labi, pašās beigās. Uzrakstiet īstenībā vēl, draugi, mīļie, kā jums patika šīs te mūsu raidījums. Tieši šādā veidā, jo mēs reāli pirmo reizi rakstām Zoomā, tas ir eksperiments. Man nepatīk.
Man arī nepatīk. Godīgi teiks, mums nepatīk, Indulu tev patīk, Indulu arī nepatīk. Mums jo tas klātbūtnes efekts dod daudz vairāk, tā Jā. Saruna krietni labāk iet nekā šādi. Nu kā, mēs nejūtam viens otru, mēs nezinām kā un ko, bet jebkurā gadījumā mēs centāmies un tā kā radam to informāciju un katru nedēļu mēs nākam trešdienā no rīta gaidiet, būsim. Mēs obligāti centīsimies, lai atgrieztos pie ierastā mūsu formātu. Kaut kur, kaut kādā skaistā vietā un obligāti spiežiet šitos te. Tas mums ir ļoti, ļoti, ļoti noderīgs, tas mums ir ļoti vajadzīgs. Mēs zinām, ka jūs mūs atbalstat, un ja jūs mūs atbalstat, mums ir stimuls un iemesls vēl strādāt, lai jums dot informāciju. Un tā, un runāt par šīm tēmām, par kuras mums visiem ir tūs. Es gribu atpakaļ mežā ar jums abiem kopā, ka... Jā, jā, mēs esam... Indulis Noteikti, es domāju, mēs varētu arī mežirbēs ierakstīt to, ko citu mežā būtu forši. Noteikti. Nu, kopā, pie tā arī šoreiz paliekam, maziņš eksperiments, skaņa slikta, attēls vēl sliktāks, viss ir slikti, bet mēs ejam mežā, mēs varam medīt. Mēs pozitīvi. Par spīti tam, ka Covid slavās klāt un šodien ir rekordliels saslimušo skaits. Jā, bet, būsim atbildīgi, būsim prātīgi. Jā. Neļausimies bailēm arī, vai ne, cienīsim viens otru. Kā saka, izturēsim, izlauzīsimies cauri, ne? Tā kā alnis cauri krūmiem, ne? Kaut kā tā. Nu ko, labi visiem atā. Paldies, ka esat kopā ar mums. Vēlreiz gaidām jūsu laikus. Abonējiet žurnālu medības obligāti, jo tas ir pamats. Jā, kādēļ mēs arī varam stāstīt uz tāds interesants lietas. Ok, labi. A tā. Šo garām. Ņemamies nost. Masts beidzies.